Espresso ar Eliks Kļaviņš. Koncentrēta saruna par aktuālitātēm juridiskajā jomā. Es esmu Zvērnāta advokāta Aneta Dimitrovska, praktizēju Zvērnāta advokātu birojā Eliks Kļaviņš. Labdien, šodien mēs raidierakstā turpinam runāt par ilgtspējas jautājumu visai plašo, ko mēs jau iepriekšējā reizē iesākām. Un Aneta pieminēja arī tādu interesantu jēdzienu kā zaļa maldināšana iepriekšējā reizē, un tāpēc nolēmām, ka pievērsīsim lielāku uzmanību tieši tam, ko tad nozīmē zaļa maldināšana, kas ar to nodarbojas, kurš tiek maldināts un kāpēc. Bet es pirms, Aneta, varbūt tu vari izskaidrot, ko nozīmē šis jēdziens. Paldies, zaļmaldināšana, jeb angliski sakot greenwashing, tas varbūt ir populārāks jēdziens un iesakņojies. Vairāk pēc būtības tie ir manipulatīvi nepatiesi apgalvojumi saistībā ar uzņēmumu korporatīvās pārvaldības sociālo un vidas prasību izpildi, un tas mērķis ir negodīgas konkurences rezultātā iegūt uzticību un radīt iespaidu par uzņēmumu ilgtspējīgu komercpraksi. Vienotas definīcijas šobrīd nav. Iespējams, kad ar jaunajām Eiropas Savienības direktīvām mēs pagūsim ieraudzīt arī tādu universālu definīciju. Šobrīd mēs varam atsauksmes atrast taksonomijas regulā. Nu, faktiski mēs runājam par to, ka tad faktiski tas pamatā ir runa par uzņēmumu mārketingu, nu, tātad pati zaļāka aviokampānija pasaulē, man ir vidē draudzīgākais krēms pasaulē, man ir bez nekādiem kaitīgiem produktiem vidē draudzīgākais, nezinu, dzēriens pasaulē un tam līdzīgi. Kam apgalvojam tad mārketinga kaut kādas augļi, kuriem nav nekāda seguma? Vai ne? Nu, tie ir varbūt ne tikai mārketinga, bet vienkārši uzņēmuma lietotās iekšējās prakses. Nu, visticamāk, lielākoties tas ir mārketinga, nolūkos, lai veicinātu vai uzlabotu kaut kādā veidā to savu konkrētu spēju klientu acīs un tās būtiskākās zaļmaldināšanas pazīmes, par kurām vadīties, tad pirmkārt tie ir jāplaši izmantojumi industrijas apzīmējumi, dabai draudzīgs, tikai dabīgas sastāvdaļas, un šie ir Latvijā, manuprāt, paši populārākie lietoties lozungi. Tāpat arī pārlieku nekonkrēti apzīmējumi vai zinātniski termini, kur lietojums ir nepamatots, 100% pārstrādājams vai nu tam līdzīgi termini. Maldinoša grafiskā informācija, kalni, koki, daba, visu nokrāsot zaļā veidā vai nu jeb kāda cita veida vizualizācijas, kas netiešā veidā var norādīt uz to, ka uzņēmumam rūp šie te vidus un ilgspējas jautājumi. Un tad ir atsevišķa kategorija apbalvojuma atzinības, norādes uz produktu par konkrētu apbalvojumu vai atzinību vai numuru viens zaļākais produkts kaut kādi certifikāti. Latvijā, tieši tā, kaut kādi sertifikāti, kas netiešā veidā rada iespaidu patērētājiem, ka šis te produkts ir pārāks par citiem produktiem, bet šeit būtiskā niansa ir, vai tam apakšā ir pierādījumi un zinātniskas pamatojums. Ja tas tā ir, tad, protams, problēmas nav nekādas. Ja tas tā nav, tad mēs jau varam sākt aizdomāties par to, kādas mums par to varētu būt sekas tālāk. Ja mēs runājam par Eiropu, vai ir kaut kādi konkrēti piemēri, es nezinu, varbūt tiesvedības pat, kur šī zaļa maldināšana ir bijusi, nu, kā iemesls, lai vērstos pret uzņēmumu? Jā, piemēri ir ļoti daudz, un arī, kā mēs redzam, jo izglītotāka kļūst sabiedrība šajos jautājumos, jo lielākai izpētai patērētājs pievēršas, tāpat arī patērētāja interešu grupas, kas varbūt Latvijā nav tāds pārāk izplatīts tirgus pašregulēšanās mehānisms, bet citās Eiropas valstīs tas ir ļoti aktuāli. Piemēram, Adidas ir Francijā saukt pie atbildības par zaļmaldināšanu, jo vienam attiecīgajam kurpju modelim Adidas norādīja, ka 50% ir otraizēji pārstrādājams. Šis te sauklis bija ļoti vispārīgs un nu, nebija skaidrs, vai tad tas materiāls, no kā šī te kurpa ir radīta, ir 50% pārstrādājams, vai tā kā pēc tam, kad īsti tiks šis te produkts nolietojies, tad tiks pārstrādāti 50%. Nu, katrā ziņā tas radīja vairāk tādus
tādu mulsumu nekā skaidrību par to, kas tad īsti ir tas, ko uzņēmums vēlas ar šo te komunicēt. Kā rezultātā Adidas saņēma sodu par negodīgu komercpraksi un bija spiests uzlabot savas prakses. Tad jāpiemin arī tāds uzņēmums Burt's Bees, salīdzinoši arī Eiropas tirgu populārs kosmētikas produktu ražotājs, kopjošās kosmētikas produktu ražotājs. Tas ir uzņēmums ar salīdzinoši senu vēsturi, un ļoti ilgi viņi izmanto sevas popularizēšanai tādu saukli kā True to Nature vai Paties pret dabu. Un arī ņemot vērā izpēti, ko veica šiet patērētāji vai patērētāji kolektīvo interešu pārstāvi, tika secināts, ka nu, produktos, ko šis uzņēmums ražo, nebūt netiek iedzīvināts šis sauklis. Tad, protams, arī visi lielie fast fashion, jeb ātrās modas industrijas pārstāvji, tā skaitā, piemēram, Primark un pilnīgi visi pārējie, ir nonākuši plašākos vai šaurākos skandālos saistībā gan ar savām reklāmas praksēm, gan mēģinot kaut kādā veidā tikt ārā no tā apļa, kurā viņi paši sevi ir iepinuši attiecībā uz kaut kādām ilgtspējas vai klimatam labvēlīgākām praksēm. Bet šie piemēri, ko tu piemini, un droši vien ir vēl citi, te mēs nerunājam tikai par skandāliem un reputācijas riskiem, bet te ir reāli tiesvedības, droši vien kaut kādi sodi, vai ne? Jā, tieši tā. Eiropas Savienība ļoti ir pievērsusies tam, lai tas sauklis, kad mums ir nulla tolerance pret zaļmaldināšanu Eiropas Savienības līmenī, tiktu iedzīvināts arī realitātē. Arī šobrīd mums jau ir pieejami mehānismi, tā skaitā atbildības mehānismi, lai sauktu pie atbildības par zaļmaldināšanu, un arī tieši šie te mehānismi ir tie, kas Eiropas Savienības līmenī plaši tiek izmantoti attiecībā uz pārkāpumiem. Un par ko ir jāuztraucās? Jāuztraucās ir primāri, ka tas ir patērētāja tiesība pārkāpums, tā ir negodīga komercprakse, un atkarībā no šīta pārkāpuma plašuma vai pamatīguma, tad var būt situācijas, kurās var konstatēt arī grāmatvedības un statistikas informācijas noteikumu pārkāpumu un dokumentu viltošanu. Atkarīgs viss ir no šīta pārkāpuma apjoma un apmēra. Kam tad ir jāuzņemās tā atbildība? Primāri tas ir uzņēmums kā juridiska persona, kurai ir administratīvā atbildība. Tajā pašā laikā arī pārvaldes institūcija atbildība šeit ir jāņem vērā, proti valdēji var iestāties atbildība, ja nav ieviesti atbilstoši mehānismi, lai novērstu situācijas, kurās šāda zaļmaldināšana notiek vai varētu notikt. Ja mēs šobrīd runājam par konkrētām sankcijām, kas šobrīd varētu tikt piemērojamas uzņēmumiem attiecībā uz negodīgas komercprakses pārkāpumiem, attiecībā uz sankciju mehānismiem, marta sākumā Latvijā stājās spēkā grozījumi attiecībā uz negodīgai komercpraksai piemērojamām sankcijām, un tie būs administratīvie sodi līdz 300 tūkstošiem eiro. Ievērojam tiek palaināts iepriekšējais slieksnis, un ja šis te pārkāpums ir plašāka mēroga, ja ir konstatējami kaut kādas pārobežu pārkāpuma pazīmes vai uzņēmums darbojas vairākās jurisdikcijās, tad var tikt piemērots sots līdz pat 0,4% no apgrozījuma. Kas jāņem vērā, ka 22. martā šajā gadā Eiropas komisija izziņoja jau iepriekš, kā teikt, nolīkoto piedāvājumu jaunai direktīvai, kas saucās angļu valodā Green Claims Directive, nu, latviskojot, varētu mēs viņu nosaukt par zaļo prasību direktīvu, kas tiešā veidā regulēs jautājumus un sankcijas attiecībā uz šo te zaļmaldināšanu, pastiprinās prasības, kas attiecās uz uzņēmējiem. Uzņēmējiem būs jābūt gataviem, principā, tūlītēji reaģēt uz uzraugošās iestādes jautājumiem un sniegt atbilstošu informāciju un pamatojumu, kāpēc tieši šāds un ne citādāks
komunikācijas veids attiecībā uz ilgspējas jautājumiem vai mērķiem ir izvēlēts šeit. Tajā pašā laikā arī sankciju mehānismus paredz šīta direktīva. Redzēsim, kāda būs gala versija direktīvai, bet ir iespējas, ka attiecībā uz sankcijām jāņem vērā, ka tie būs ne tikai naudas sodi, bet tiks paplašināts noteikti šis sankciju katalogs ievērojami. Tai skaitā jārēķinās, ka var būt arī tālāk ejošas sekas, piemēram, izslēgšana no dalības publiskajos iepirkumos un tamlīdzīgi mehānismi tiks paredzēti. Kāds ir virsmēķis šeit direktīvai? Pēc būtības, pēc iespējas vairāk dot iespējas patērētājam pirkt uzticamus produktus un pakalpojumus. Ja uzņēmums izvēlēsies lietot sava marketinga komunikācijas ietvaros kādus šos te saukļus vai, nu, respektīvi, jebkādu informāciju, kas varētu tikt saistīta ar ilgtspējas vai zaļajiem mērķiem, tā sauktajiem, šis te pamatojums un informācija, kas ir saistīta ar to, ka uzņēmums patiešām šīs te darbības veids vai veids nepieciešamās izpētes, lai sasniegtu un darbības, lai sasniegtu konkrēts mērķis, būs jānorāda arī uz produktiem un pie pakalpojumiem viegli atrodamā veidā. QR kodi vai linki ir tas, par ko šobrīd tiek runāts, jo ar QR kodu ļoti viegli šīta informācija ir atrodama. Pēc būtības mēs tiecamies uz regulējumu, kas pēc iespējas vieglākā veidā ļauj jebkuram patērētājiem pārbaudīt to. Nu tātad, ja es apgalvoju, ka man ir pasaulē zaļākais bloks ir QR kods, ko es noskanējot izlasīju, kāpēc tas tā ir, kur uzņēmums to pierādu. Tieši tā. Ja šis QR kods tev aizved uz zinātnisku publikāciju, kuras rezultātā var tikt secināts, ka patiešām uzņēmums ir investējis attiecīgos līdzekļus un resursus, lai veiktu nepieciešamās izpētes un pamatoti var norādīt uz savu produktu šādu te lozungu vai informāciju, tad problēmas, protams, neradīsies. Nu, ar linku uz mājaslapu nepietiks. Skaidrs. Saka, jā, kāpēc, ja, ņemot vērā, ka tu jau pieminēji, ka Latvijā ir šī likumdošanas bāze, kur faktiski jau tagad var iestādies atbildība par zaļu maldināšanu un marketinga saukļi mums ir nemazāk krāšņi kā citur Eiropā. Kā tev šķiet, kāpēc Latvijā nav šādu prāvu, nav šādu diskusiju bijis par to, ka kāds varbūt izmanto? Primāri, jā, tas ir jautājums par to, cik sabiedrība ir informēta, ka tā ir tiesības un iespējas vērst uzmanību uz uzņēmuma praksēm, kas varbūt neatbilst šīm te pamatnostādnēm vai minimālajām prasībām. Pēdējā laikā gan es esmu novērojusi, ka jau Twitteris, kā teikt mūsu pasaules centrs, ka jau ir tiek saukti uz paklāju vairāk uzņēmumi, kad par iespējamām zaļmaldināšanas pazīmēm. Nu, tas jau nozīmē, ka šīta informācija izplūst plašāk sabiedrībā. Mēs spējam saprast, kas tad īsti ir šīta zaļmaldināšana un varbūt pat nepaļauties akli uz to informāciju, ko mums dod uzņēmums, jo lielākā problēma jau attiecībā uz zaļmaldināšanu ir tā, ka patērētāju uzticēšanās kredīts uzņēmumiem par to, ka šī komunikācija ir godprātīga, ir salīdzinoši ļoti zems. Eiropas Savienības līmenī līdz ar to mēs cenšamies šo situāciju uzlabot, jo tas nav normāli, ka atbilstoši vairākām Eiropas Savienības izpētes aptaujām ap 70% norāžu, kas ir saistītas ar kaut kādiem klimata jautājumiem, izrādās nepamatotas vai nav balstītas pētniecībā vai datos, kas atbilst realitātei vai arī nu, netiek, teiksim, piedāvātas. Nu, tie ir vienkārši saukļi bez saguma. Jā, tieši tā, tie ir vienkārši saukļi bez saguma. Un līdz ar to tad mēs virzamies uz to, lai varam izveidot tiesisko sistēmu un valsti, kur arī patērētājs var godprātīgi paļauties uz to informāciju, ko sniedz uzņēmums. Tas pietiekoši vieglā veidā var atrast pamatojumu tam, kāpēc šāds te komunikācijas veids ir izvēlēts marketinga stratēģijas ietvaros.
Nu un līdz ar to tad arī uzlabosies kopējā, kā teikt, zaļā sirdsapziņa sabiedrības un cerams, ka arī, kā teikt, tiks izskausti jeb kādi mēģinājumi vai nu šobrīd ļoti dziļi iesakņojusies prakse izmantot šos te zaļos saukļus marketinga darbībās. Saki, no tā patērētāja puses skatoties, kas varbūt būtu tās galvenās pazīmes, kas liecina, ka varētu būt zaļmaldināšanas gadījums. Nu, droši vien tie ir kaut kādi ļoti vispārināti, tādi izplūduši apgalvojumi. Kas vēl varbūt ir tās galvenās pazīmes? Jā, ja mēs skatāmies jau uz tādām galvenajām pazīmēm, ir lielākoties primāri ir jāskatās uz komunikācijas veidu. Protams, var norādīt arī vispārīgas frāzes, bet tās ir ļoti riskantas, jo visticamāk pamatot šos te ar attiecīgajiem datiem pētījumiem būs ļoti grūti. Tad ļoti izplatīta prakse ir norādīt marketinga kampaņas ietvaros kādus ar klimata vai vidi saistītus mērķus, ko uzņēmums taisās sasniegt. Arī šis ir jautājums, kas ir vērtējams tādā plašākā kontekstā, jo ir nepieciešams noskaidrot, arī uzņēmumam ir jāievieš veidi, kā to var pārbaudīt patērētājs. Ka tiek novirzīti attiecīgi gan cilvēki, gan finanšu resursi, lai uzņēmums reāli varētu šos te mērķus sasniegt. Protams, iespējams, ka arī novirzot nepieciešamos resursus šo te mērķi nebūs iespējams reāli sasniegt, un tas arī ir kritiski jāvērtē. Vai tie uzstādītie mērķi nav pārāk ambiciozi, nav pārāk augstu un nesasniedzam. Tajā pašā laikā, ja šāda situācija ir izveidojusies, ko varētu ieteikt uzņēmumiem ir veidot šo atskaits sistēmu, progresa sistēmu. Ja, teiksim, tu apņemies 10 gadu laikā izdarīt trīs lietas, tad pēc kaut kāda zināma laika posma jāveic ir atskaits, kā teikt, punkti un jāinformē arī, nu, patērētājs par to, kādā veidā tad cenšas uzņēmums uzlabot šo te izvirzīto mērķu sasniegšanu. Jo nav jau problēma kļūdīties, ir problēma tajā, ja šo te kļūdu ignorē un par to nerunā un cenšas paslēpt kaut kādā veidā. Nu jā, un tā, mēs jau iepriekš runājām arī par šiem te apbalvojumiem un atzinībām un marķējumiem. Eiropas Savienībā ir virs 200 šo te ekomarķējumu, tā saukto. Nu, attiecībā uz šiem te marķējumiem arī jaunā direktīva paredz ieviest mehānismus, kas nodrošinās to, ka Eiropas Savienībā tiek izveidots mehānisms, kur tika sistematizēti caurspīdīgi pēc vienotiem standartiem pastāvošu marķējumu, kurus lietot ir salīdzinoši droši. Tas ir viens, jo šobrīd šajā te marķējuma sistēmā patiešām valda ievērojams haoss, ir uzņēmumi, kas izveido pat pašu savu kaut kādu atzinību vai marķējumu logo un pieliek saviem produktiem, līdz ar to jābūt ir ļoti uzmanīgiem. Tajā pašā laikā arī par to informācijas pieejamību nereti saskaramies ar situāciju un kāpēc arī ar jauno direktīvu šī situācija tiek risināta ar QR kodiem, ka lai atrast jebkādu informāciju par to, ko tad tas īsti nozīmē un ko tad uzņēmums ar to ir domājis un patiesībā dara, tas ir vienkārši neiespējami, vai ar tevi ir jāpavada 6 stundas pamatīgā izpētē. Tas nav tas mērķis, ko mēs tiecamies, tam noteikti arī no uzņēmuma puses iekšējās komunikācijas tā tam nebūtu jābūt. Ja ir kaut kādi jautājumi saistībā ar klimatu saistītiem mērķiem, kur varētu būt šie zaļmaldināšanas riski. Uzņēmumiem ir jārēķinās ar to, ka informācija, kuru tas sniedz un kur ir publiski pieejama, tā ir uzņēmuma atbildība primāri. Un ir jāsniedz arī ļoti, kā teikt, pēc iespējas detalizētāka informācija, kas ir uzņēmuma rīcībā. Lai nepieciešamības gadījumā tad varētu pamatot to, kāpēc tas, kāpēc šīs te prakses ir tādas un nesavādākas. Un saki noslēgumā, vai ir gaidāms, ka Latvijā, Latvijas likumos kaut kas mainīsies attiecībā uz šo jomu regulējumu?
Jā, nu primāri, es domāju, attiecīgi, ja mēs runājam par visām Eiropas Savienības direktīvām, tad aprits ekonomikas stimuls ir Eiropas komisijas reforma, kuras ietvaros būs sagaidām papildinājumi patērētāju tiesību direktīvā, negodīgas komercprakses direktīvā un tiek ieviests arī kolektīvo prasību mehānisms. Ja mēs runājam par visām iepriekš uzskaitītajām direktīvām, tajā skaitā šo jauno direktīvu, kuras piedāvājums tika publicēts 22. martā, tad visi šie mehānismi ir jāievieš arī nacionālajā regulējumā. Tādējādi sagaidāms, ka nacionālais regulējums tiks uzlabots. Par patērētāju tiesībām runājot, tad tas primārais mērķis, kas ir uzstādīts no Eiropas Savienības perspektīvas, ir tas, ka vidē draudzīgu lēmumu pieņemšana nav iespējama bez pietiekošas un uzticamas informācijas. Primāri tas tad ir arī jāņem vērā. Patērētāja tiesību direktīva vairākos veidos tiek uzlabota, bet īpaša uzmanība tiek pievērsta produktu izturībai, remontam un atjauninājumiem, proti visiem jautājumiem, kas ir saistīti ar produkta ilgtspēju. Būs sagaidāmi uzlabojumi. Negodīgas komercprakses direktīvā paredzēts tiks stingrāks regulējums, kas aizliegs tirgotājiem sniegt maldinošu informāciju vai vispārīgas apgalvojumus attiecībā uz prekses ilgtspēju, proti zaļmaldināšana tiks iekļauta šajā te melnajā sarakstā. Paies laiks, līdz jaunā direktīva tiks pieņemta un izies visu ilgo ceļu, tajā skaitā tiks apspriesta no dažādu nacionālo sistēmu puses, bet šie te mehānismi principā jau eksistēs paralēli, lai tāpat tās sauktu pie atbildības par zaļmaldināšanas pārkāpumiem. Ar to tā nav tālu nākotne, tā šobrīd jau ir realitāte. Tas, cik ļoti aktīvi arī Latvijā mēs skatīsimies uz šiem te jautājumiem, sauksim pie atbildības uzņēmumus, tas ir atkarīgs no uzraugošajām institūcijām un arī no sabiedrības iesaistas un sabiedriskās domas attīstības, jo lielākais virzītājs zaļmaldināšanas pārkāpumu izskaušanā ir sabiedrības iniciatīva un atbildība. Jo, principā, jo skaļāk mēs bļausim, jo lielāku uzmanību šiem jautājumiem mēs pievērsīsim, jo atbildīgāk uzņēmumi izturēsies pret saviem pienākumiem, kas attiecās uz komunikāciju saistībā ar ilgtspējas jautājumiem. Un tad pēdējais mehānisms, kas nāk klāt pie visu šo plašo iespēju loka, ko patērētājs varēs izmantot, ir kolektīvās prasības. Visās Eiropas Savienības dalībvalstīs no šī gada, 25. jūnija, ir jānodrošina pārstāvības prasību mehānisms patērētāja kolektīvo interešu aizsardzībai. Tas nozīmē, ka būs iespējams celt arī kolektīvās prasības, lai šīs te intereses... Runa ir par prasībām tiesā. Celšanu. Jā, runa ir par prasībām tiesām, lai aizsargātu kolektīvās intereses patērētāju un varēs celt prasības tiesā par tirgotāju izdarītiem pārkāpumiem, kas kaitē vai varētu potenciāli kaitēt, kas ir ļoti interesants moments, patērētāju kolektīvajām interesēm. Līdz ar to tad varam secināt, ka šo te iespēju un rīcību apmērs ir ļoti plašs un mēs aicinām droši vien no savas puses arī sabiedrību aktīvi iesaistīties zaļmaldināšanas izkaušanas pasākumos un aktīvi runāt par to un diskutēt, jo tirgus var tikai pašattīrīties tādā veidā, ja mēs pievēršam tam pietiekoši daudz uzmanību. Ja šie jautājumi tiks ignorēti, tad arī ļoti daudz pārkāpumi, kas ir būtiski pārkāpumi, tiks vienkārši palaist garām un Un šādas te prakses negodīgas iesakņosies sistēmā aizvien dziļāk. Saka, Anita, ko tad uzņēmumi praktiski varētu darīt, lai nepieļautu tātad zaļmaldināšanas procesu iestāšanos? Nu, pirmā lieta saistībā ar ilgtspējas jautājumiem, arī mēs jau iepriekšējā podcastā runājām, tas ir iekšējās atbilstības audits.
jeb iekšējās atbilstības izmeklēšana, kuras ietvaros uzņēmums var identificēt zaļmaldināšanas riskus, apzināties to, kas var būt šīs situācijas, kurās šie riski var iestāties un veikt nepieciešamos pasākumus, lai to novērstu. Būtiska loma ir ieguldījums kvalitatīvā darbinieku izglītībā saistībā ar ilgtspējas jautājumiem, jo tas arī reizē ir ieguldījums uzņēmumu konkurētspējā, jo īpaši ir jāpievērš uzmanība, ņemot vērā, ka lielākoties tie jautājumi saistībā ar zaļmaldināšanu ir jautājumi par mārketinga stratēģijām un praksēm, jo īpaši šoreiz jāpievērš uzmanību tam, lai mārketinga jomas darbinieki būtu pietiekoši informēti un atbildīgi rīkotos ar informāciju, kas saistās. Kas varētu būt saistīta ar zaļmaldināšanas riskiem. Protams, iekšējā kontrolas mehānisma izveide arī ir ieteicama, ja uzņēmumā var tik nozīmēt atbildīgā persona par ilgtspējas jautājumiem un prasību izpildu, tad šī persona arī var būt tā, kas ir atbildīga par iekšējās kontrolas mehānismu izveidi, lai, kā teikt, izķertu šos potenciālos gadījumus, kad uzņēmums var iekulties kādās nepatikšanās. Jā, liels paldies, Anitei, par ļoti smaļošo stāstījumu par zaļmaldināšanu un jāsaka, ka rezumējot šos divus raidierakstus, kas bija veltīti ilgtspējai, jāsaka, ka no vienas puses uzņēmējiem tā tad ir jārēķinās un jau tagad jāgatavojās tādai ļoti visaptverošai un dziļai ilgtspējas jautājumu integrēšanai savās biznesā un ziņošanai par to un otras puses uzņēmuma marketinga veidotājiem ļoti uzmanīgi jātiecas pret to, ko viņi apgalvo un stāst publikai par sevi, jo, nu, acīm redzot, sabiedrības uzmanība būs tikai aizvien sāsinātāk pret to, kāds ir šo apgalvojumu un saukļu segums. Paldies! Paldies! Espresso ar Elis Kļaviņš. Koncentrēta saruna par aktuālitātēm juridiskajā jomā.